Mums šobrīd apmēram 17, 18 pašvaldības uz bankrota robežas. Novadu pašvaldības arvien biežāk sūdzas, ka tām nepietiek naudas un pārāk liela ieņēmumu daļa tiek novirzīta valsts budžetā, atstājot pašvaldības tukšā. Neapmierinātas ir arī turīgo apdzīvoto vietu pašvaldības, kurām daļa ienākumu jāiemaksā izlīdzināšanas fondā, kas domāts trūcīgāko novadu balstīšanai. Ar esošo kārtību īsti apmierināts nav neviens. Tādēļ lielais jautājums – vai būtu jāpārskata pašvaldību budžeta veidošanas kārtība? Kā domā tu? Raksti komentārā. Pašvaldību budžeta veidošanas princips sen jau bija jāpārskata. Vienkārši šī situācija ir sāsinājusies divu iemeslu dēļ. Tāpēc, ka šogad, tieši tāpat kā bija 9. gadā, šogad mums šobrīd apmēram 17, 18 pašvaldības uz bankrota robežas. Restīvi ir inflācijas dēļ pagājušajā gadā cēlās procentu maksājumi, cēlās algas, cēlās dažādas, fiksētās izmaksas, energoizmaksas un viss kaut kas tāds. Un pašvaldības nespēja nosekt šos izdevumus savu funkciju veikšanai, tāpēc šis jautājums ir, aktualizējies līdzīgi kā bija 9. gadā pēc 8. gada krīzes. Tā otra problēma ir tā, ka mēs redzam pilnīgi absurdu, kā funkcionē esošais modelis. Piemēram, Rēzeknē, kura saņem naudu no izlīdzināšanas fonda, viņi būvē par šo naudu kaut kādus tur sūda nevienam nevajadzīgu spā, kamēr, Ādažu pašvaldībā, kur iemaksā izlīdzināšanu, viņiem nav naudas, ko uzbūvēt skolai piebūvi un kur skolniekiem iet uz skolu, tiešā. Kaut kas nav kārtībā. Tātad, šī sistēmā pašvaldības nespēja veikt šādi finansētas, pašvaldības nespēja veikt, no vienas puses nespēja veikt savas funkcijas, no otras puses tērē naudu un kaut kādām jocīgām lietām. Tas risinājums ir tātad atteikties, ir pilnībā jāatsakās no šīs izlīdzināšanas fonda sistēmas, ka pēc kaut kādiem kritērijiem nauda tiek vienkārši iemaksāta pašvaldību budžetā. Nauda šajos budžetos ir jāiemaksā tikai mērķu dotāciju veidā, visticamāk patiešām no valsts budžeta. Tātad, respektīvi, lai par to naudu, ko pašvaldība saņem, tur mērs nevar izgudrot, ka viņš būvēs sev spā. Ja, šī nauda, ko viņš saņem, ir noteikti konkrētu funkciju izpildē domāt. Ja, tur skolai, veselībai, ceļiem, vienalga kaut kādām konkrētām mērķu lietām, un viņi nav iztērējami nekam citam. Ja. Tas būtu noteikti tas, kas ir jādara. Un otrs, ir jāsakārto šī sistēma, ka, ja skolnieku izglītība, vienu skolnieku izmācīt gadu un maksā, vienalga, nosacīt, pieņemsim, 1000 eiro, tad arī pašvaldībai ir jāsaņem tie 1000 eiro, nevis mums ir jāpieņem, ka Rēzeknē tie varbūt ir 600 eiro un viņi kaut kā tur lai iztiek un tā tālāk, un citur 800 eiro un kaut kā tā. Ja tas pakalpojums kaut ko maksā, mēs varam noteikt, ko tas maksā, tad tā arī tam ir jāpieiet. Tā ir greizība, kas ir jāizlabo. Manuprāt, ārkārtīgi lielais būtiskais jautājums ir nekustamā īpašuma nodoklis. Un šis jautājums vispār eksplodēs 25. gadā. Šobrīd ir moratorijas uz jaunajām kadastra vērtībām līdz 25. gadam, bet tā tad nav skaidrs, ko valdība domā. Viņš tiks pagarināts vai netiks pagarināts vai atcelts, ja stāsies spēkā jaunās kadastra vērtības būtiski pieaugs iedzīvotājiem nekustamā īpašuma maksājums. Un atkal sāksies te būs atkal tā situācija, kur pie esošā regulējuma, to situāciju risināt būs tā kā uzgrūsts uz pašvaldību pleciem, jo pašvaldības var pēc esošā regulējuma noteikt savu likmi nekustamā īpašuma nodoklim savā teritorijā, kā piemēram, beigās Jūrmalā, piemēram, mums ir, nav nekāds nekustamā īpašuma nodoklis, Rīgā ļoti augsts nekustamā īpašuma nodoklis un tam. Es uzskatu, ka tam tā nevajadzētu būt. Nodokļu likmei vajadzētu būt vienādai visā valstī. Piedāvājam, kas attiecas uz nekustamā īpašuma nodokli, tad būtu obligāti jābūt neapliekamajam minimumam. Respektīvi, uz vienīgo mājokli nevajadzētu būt nekādam nekustamā īpašuma nodoklim nekur Latvijā. Tā ir mana dziļākā pārliecība. Es brīnos, kā visādi mums sarkanie progresīvie, kuri tā iestājās par vienlīdzību un taisnīgumu un šo nerisina jautājumu, tas būtu valdībai jārisina. Protams, jāsāk risināt tagad, jo 25. gads tuvojās, un tur būs lieli jautājumi šī sakarā. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.